Koči Muziris mākslas bienāli notiek reizi divos gados un ir vērienīgākais laikmetīgās mākslas notikums ne tikai Indijā, bet visā Dienvidāzijā. Šajā pasaules mēroga mākslas notikumā pirmo reizi piedalīties aicināt arī latviešu mākslinieki. 108 dienas garajā bienālē būs skatāmi Valdemāra Johansona, Katrīnas Neiburgs un Andra Heglīša darbi. Johansons piedalās ar diviem darbiem. Viens no tiem lielformāta kino instalācijas Slāpes, kas dokumentē spēcīgu vētru Ziemeļatlantijas okeānā Fēru salās. Otrs viņa darbs ar nosaukumu Sasaukšanās bija jāsaskaņo Koči pilsētas policijas iecirknī, jo aicinājis piedalīties 150 motorikas šoferus, kuri uz bienāles laiku izmainīs pilsētvides skaņu. Parastās signāltauras vietā viņus aprīkoja ar īpaši šim priekšnesumam radītām skaņas iekārtām, kas atskaņo sintezētus putnu balsu skaņas. Īpašā performancē motorikšu vadītāji dosies kolonnas braucienā signalizējot un radot dinamisku skaņu mākoni. Darbs jau nokļūst preses lapusēs. Šī te projekta, ja performances dalībnieki, ir ļoti atsaucīgi pašiem rikšu šoferiem, jo ļoti patīk jaunās skaņas instalācijas. Vakar izdarījām tādu nelielu izmēģinājumu, mēs izbraucām nelielu aplī ar tikai piecām automašīnām, un jau tad tas skaņas efekts bija krietni iespaidīgs un ļoti uzmanīgi piesaistošs. Katrīna Neiburga un Andris Eglītis pirmajā izpētes braucienā uz Indiju ieinteresējās par vietējo ļaužu paražām un brīnumaino pasaules pieeju. Darba nosaukums – Malduguns. Uzbūvētā telpa radīt izmantojot tradicionālos indiešu būvniecības paņēmienus no apkārtnē atrodamajiem materiāliem. Tā ir multimediāla instalācija, kas iztaujā mūsdienu garīgās prakses, dažādas pasaules reliģijas un katra iekšējos patiesības meklējumus. Darbs ir par nojaušamo, bet nenotveramo. Jiem par brīnumiem. Nu, mēs šeit darbojamies gan ar tradicionāliem materiāliem, gan arī es esmu intervējusi daudzus vietējos cilvēkus, prasot viņiem, ko viņi domā par brīnumiem, kas viņu dzīvēs ir atgadījies, neiespējams, iracionāls, noslēpumains. Nu, jā, droši vien kaut kas varētu arī būt līdzīgs Venēcijas darbam, šajā gadījumā, ka tas ir tāds mazs kosmosa modelītis, kas sastāv no kaut kādas telpas, veidojuma, formas un kaut kādiem video stāstiem iekšpusē, kur tas savijās tādā kopīgā pieredzē. Koči Muziris mākslas bienāle turpināsies vēl līdz nākamā gada 29. martam. Madarūdzītē veikstena Kristīna Briede, Latvijas televīzija.